Viņš māca tev atkal un atkal. Viņš tev ved uz patiesības ceļu. Un es nostaigāju, un nav, nav. Un tu saprati, Dievs man ir dziedinājis. Katra cilvēka glābšana, tas ir Dieva brīnums, tā ir dāva. Tic ar to mūziku pilnīgi mieras ienā. Esiet sveicināti, cienījamie TV skatītāji, šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums, kas meklē, tas atrod kopā ar jums šajā vakarā, kā vienmēr esmu es Artūrs Rīžs Čonaks, un man ir patiesi prieks sveikt jaunu viesu mūsu studijā, mācītāja Dana Lodi. Sveiks, Dana. Labvakar. Prieks, ka tu esi kopā ar mums, ka tu esi pievienojies, un kā tu droši vien zini, un es arī redzēju šos raidījumus, mēs runājam par ticību, dzīvi un aicinājumu, un noteikti arī tev šie vārdi nav sveši. Pirmais jautājums, ko es uzdodu saviem viesiem, ir, kā tu satiki, ja sastapies ar Kristu, bet es esmu dzirdējis, ka tu esi nācis laikam no kristīgas ģimenes. Tieši tā, jā. Kā domā, vai tā ir privilēģija piedzimt kristīgā ģimenē, vai kādi, varbūt kādi, nu, nezinu, glorificē, domā, es esmu no kristīgas ģimenes, esmu no pasaulīgas ģimenes. Es domāju, ka tā arī Dieva svētība piedzimt kristīgā ģimenē. Jā. Bet noteikti tev bija jāpieņem pašam savus lēmumus. Tieši tā, noteikti. Kā, nu, vecāku mantojums tas nav. Vecāki var nodot un, protams, to, ko to labo bagāžu. Bet kā tu sastapies ar Kristu, kā tu piedzīvoji personīgi, kāds bija tavs ceļš? Jā, nu, tiešām tā ir privilēģija būt dzīvot un piedzimt ticīgi vecāku ģimenē. Noteikti tā ir privilēģija, jo tev jau no mazām dienām stāstu par Kristu, un tu dzirdi, un tu redzi, un tu, tas ir neatkarīgi no tā, vai tu gribi, vai tu negribi. Ja? Un tiešām tā kā tu teici, ka pienāk diena, ka tev ir lēmums pašam jāsaka, un, jo tas ir tavs personīgais glābējs. Un es uzaugu ticīgā ģimenē, man vecāki ticīgi kalpoja Dievam, cik es zinu, cik es atceros. Un, protams, ka viņu bērnībā, viņu jaunībā kaut kur ir bijis kāds brīdis, ka viņi nekalpoja, varbūt tik dedzīgi, bet nu, cik es atceros, tad bija. Un ļoti spilgti atceros to, ka mēs tādi mazi bijām, ka mūsu mājās Ventspilī, kur mēs dzīvojam, bija sapulces, tās saucamās aizliegtās sapulces, ja, kad pa klusam nāca kopā, bija bieza aizskara, es vienmēr par to domāju un jautāju mamai, kāpēc mums ir tik bieza aizskara, jo bija jāizvelk ciet, lai neredz, kas nāk, un cilvēki nāca no malu malām, un pa sētas otru pusi, tur caur vienu dārzu varēja iet, tur tāda arī ticīga māsa bija, mums bija žoks ar viņa vārtiņu uztaisīti, un pulcējās, jā, un mans tēvs vakarā veda mājās, izvadāja, un visādi gāja, un tad jau no mazām dienām es dzirdēju par Dievu, gan vārdu dzirdēju, gan arī dziesmas dziedāju, un mums, protams, bija garlaicīgi, varbūt kā bērniem, ja, kad uz ceļiem visi lūdzu, un mēs jau tur jau mocījāmies, un klusu bija jāuzvedās, ja, un tajā laikā es neatceros, vai deva zīmēt, kā šodien tur kaut ko darīt, bet lika sēdēt, un mēs sēdējām, un protams, kad bija tāds laiks, kad manā dzīvē bija pašam jāizdara izvēle, un es izdarīju izvēli, un kalpoju Dievam, es nebiju saņēmis svētāju kristību, arī nebija kristījies vēl tajā laikā, kad es biju ar vecākiem kopā, un tas notika vēlāk, bet pats pamats bija, un tās ir mana vecāka lūkšanas, kad es šodien šeit esmu. Es zinu mani vecāku, manas mammas, un tas noteikti ir viennozīmīgi, tas ir viņu teiksim, pūliņš un viņu pieliktā mīlestība, jā, dotā man, kad lai es kalpotu Dievam, un pienāca diena, kad man bija jāizdara izvēle, un vēl kā tāds, nu, jaunietis tādā tīņu vecumā, jā, skolā vēl daudz maz, bet mēs pārvācamies no Ventspils uz laukiem, uz lauku skolu, un tajā laikā bijām prom no pilsētas, un vairāk izbraukāt nevarēja, tas sapulces vairāk tādas nebija, kāda reize vēl bija, atbrauca vēl kādi cilvēki pie mana tēva, bet mans tēvs, protams, turpināja, un mana mamma, viņi lasīja Bībeli un lūdza Dievu, un bija arī tādi brīži, kad vakarā mēs sanācām kopā, tēvs aicināja, mēs lasījām vārdu un lūdzam Dievu, un, protams, ka vienmēr, jebkurā situācijā, kā dzīvē bija, vai pārbaudījumi, vai vajadzības, vienmēr tēvs mācīja un runāja par to, ka vajag paļauties uz Dievu, un to arī mēs darījām, un pienāca arī kāds brīdis, kad es atkritu no Dievu, jo mēs netikām uz draudzi, vēl par etam mēs aizbraucam uz Kuldīgu, uz Baptistu baznīcu, uz draudzi braucam ar brāli. Bet tad jau bija tāds vecums, jau kad vidusskola,
un draugi, un tajā laikā kauns par to runāt, un pamazam remdenība, un es atkritu no Dieva. Bija tāds posms, jā, manā dzīvē, ka es atkritu no Dieva, bet Dievs nekad no manis neatteicās, nekad. Arī armijas laiku es biju no Dieva projām, un bija kaitīgi ieradumi, jā, kas vienmēr tomēr atgādināja, un nebija tā, ka varbūt kādreiz liekas, kad cilvēks, kurš vispār Dievu nepazūst, viņam ir pilnīgi savādāk tā uztvere par lietām. Viņam liekas, viss tā dara, es tā daru, un tas ir mans, bet man bija tā, ka Dievs vienmēr runāja, kad es kaut ko darīju nepareizi, Dievs caur svēto garu runāja tomēr. Man nebija tāda miera, man nebija tāda prieka kā citiem tur varbūt tās uzjautrināties un teiksim, pēc tādas pašas iedzeršanas, un man bija atkarības mēķēšana, un pārējās lietas, tad vienmēr man bija sirdsapziņas pārmetumi, ko es tad sapratu, bet es zinu, ka Dievs ar savu garu runāja un vilka mani atpakaļ. Un, protams, ka mana mamma, mans brālis turpināja lūgt par manīm, mana vecā mamma, kad vēl bija dzīva lūdza, un es zinu to, ka tajā brīdī varbūt man likās tāda pretēja reakcija, kad es nākšu, kad es gribēšu, ja jau arī ienaidnieks ir pie tā, piestrādā, lai neaizietu atpakaļ. Un bija grūts, tas ceļš ļoti ilgs un grūts. Bet paldies Dievam par to, kad Dievs strādāja un neatlaidīgi strādāja. Un es caur to visu saprotu, cik liela ir Dieva mīlestība šodien, ka Dievs nekad neatstāja. Es viņu atstāju, es viņu piemānīju, es viņam solīju kalpot, ka viņš man kaut ko dos. Un es neizdarīju to, bet Dievs vienalga, viņa mīlestība ir pāri visam. Jā? Viņa mīlestība apklāja visu un panes visu. Un viņš mani vilka visu laiku nemitīgi caur apstākļiem, caur lietām, kaut kādā veidā runāja, līdz izmainīja man dzīvi atkal, izmainīja man sirdi. Un tad jau bija tā nopietnāk, tā pa īstam varētu teikt tā, līdz šai dienai, paldies Dievam, tas ir no 93. gada, kad es tā patiesi atgriezos, gan ūdenskristība, gan vispirms man bija pirmais bija svētā gara kristība, un tad ūdenskristība bija. Un es patiesi atgriezos un sāku kalpot sākumā kā svētdienas skolā, kā skolotājs, un tad ar jauniešiem strādāju, un tad pamazam tā Dievs ir virzījis un vadījis, un nekad neesmu jutis to, ka Dievs man būtu atstājis un pārmetis to, kad atceries tagad to laiku, kad tu atkriti, nekad. Dievs, kad piedod, viņš aizmirst, viņš noliek tik tālu, kā rīts nav vakariem, visdziļākā jūras dzelmē, un viņa piedošana ir varena, un to mēs katrs varam piedzīvot. Un paldies Dievam par to, kad viņš arī šodien runā un vēl joprojām velka atpakaļ cilvēkus tāpat kā mani vilka un piedod tāpat kā man piedeva. Un tā kā pazudušam dēlam viņš klāja galdu un atdod vislabāko. Un paldies Dievam par to. Un tas, ko viņš mums ir sagatavojis, tā ir mūžīgā dzīvība. Un to neviens nevar atņemt, ko tas kungs ir sagatavojis un devis. Un paldies Dievam par to, kad es šodien varu kalpot, un tā ir Dieva žēlstība. Manas nopelnas tur nav nekāds. Es pats nevarēju neko. Un paldies Dievam arī par to, ka Dieva gars runāja visu laiku, un man bija tāda izšķiršanās tajā 93. gadā. Man aicināja Jelgavā kāda ģimene, Raimonds Zvirgzdiņš ar Rositu Zvirgzdiņiem. Viņa aicināja savā namā, un es tagad to saprotu, ka tas nebija vienkārši tāpat, ka viņi gribēja, lai es tur kā kādi varbūt domāja, kad viņiem ir vajadzīgi kalpi un viņiem vajadzīgi ir palīgi pie viņu saimnieciskām lietām. Tās bija muļķības, ko cilvēki domā. Vienmēr viņi domā, tas bija Dieva plāns. Dieva nodoms, tas bija Dieva plāns, jo neviens viņiem to nelika un neviens par to viņiem nemaksāja. Es nebija kā adaptēts cilvēks, ja kā bērns vai kā, bet es ticu, ka Dieva gars viņiem runāja un teica to un Raimondam tieši konkrēti par to, lai piedāvā pie viņa palikt, un es saprotu, ka tas bija izšķiroši, un tas ir izšķiroši arī līdz šai dienai, un to es saprotu, ka tā ir Dieva žēlstība bijusi, ka es tur biju, un tā bija pirmā bībele, ko viņš man uzdāvināja, jā, pilnā bībele, un runājam, un stāstīja, cik viņš saprata, un viņš man bija tā kā, nu, garīgais tēvs, varētu teikt, tā sākumā, jā, visam tam, un paldies Dievam par to, par tādiem cilvēkiem, kas manā dzīvē ir bijuši, un paldies Dievam par to, ka viņi ir paklausījuši, un kad es šodien esmu šeit, tāpēc, kad ir kādi cilvēki paklausījuši un lūguši, un tas ir ļoti svarīgi arī šodien, ka mēs redzam, kādus mēs nepametam, un nesakām, tur nav vērts par viņu lūgt un cīnīties, bet mēs noteikti
iestājamies un ir iespējams arī praktiskā veidā palīdzam, ja, viņam atbalstam viņu un pieņemam uz kādu brīdi. Protams, kad nu jau ir daudz gadi, jau no 97. Gadā, jā, jau pilnībā 6. Gads jau, kad es atsevišķi dzīvoju un aprecējos un bet tie 3 gadi tādi, viņi ir bijuši par svētību man un es esmu audzis un pieaudzis un daudz ko redzējis. Un paldies Dievam par to, kad tāds posms un tāds brīdis ir bijis manā dzīvē, kad ir bijuši kas palīdz, jo lūkšanām ir spēks, tā kā tu pats jā, kā raidījumā un kā mēs zinām to, kad tiešām tam ir spēks. Un es ticu, ka tas ir arī tāda ķēdes reakcija arī manas vecās mātes lūkšanām, man tēvu un mammas. Un vēl no tie daudz ir, kas lūguši ir par manīm. Tā kā paldies Dievam par to, kad es sastapos un vajadzēja personīgi, jā, tā kā tu sākumā teici, kad vajadzēja personīgas attiecības, vajadzēja, jā, bija grūti arī tikt no tām atkarībām vaļā, tas nebija tik viegli. Jo es biju ar savu muti apliecinājis pretēji, kad es negribu nekad tikt vaļā. Un man bija pat tā, ka es nevarēju ciest ticīgos cilvēkus. Un tā kā man teiksim, daudzi rados ir ticīgi cilvēki, tad man likās, ka viņi ir tādi vāji, viņi ir tādi neveiksminieki, un viņi tik vienmēr prasa, un viņiem nekā nav. Un tas bija tāds maldīgs uzskats, ko Velns liek mums tā kā tādu priekšā kā brilles tādas, ja, ka mēs ieraugam to tādu tā kā apsūdzību nemitīgu pret cilvēkiem, pret ticīgajiem, un man arī tāda bija. Un ļoti spēcīga bija, es domāju, nekad es nebūšu ticīgs, ja, mācītājs, nekad man nebūs ticīga sieva. Un vēl man bija tā, ka man nekad nebūs Opels pikaps, universāls. Un tieši viss piepildījās, es esmu mācītājs, un man sieva ir ticīga. Un es kalpoju Dievam, un man bija pirmā mašīna, bija Opels universāls pikaps. Dievam humoru izjūta. Jā, Dievam humoru izjūta, un tāpēc nekad mēs nevaram tā teikt, ka nekad un neko ne mūžam Dievs maina. Un es tā es ievēroju, ka Dievam tieši patīk tādi viscietākie rieksti, mainīt viņus un parādīt, ka nu, kad viņam pieder ikviena cilvēka sirds un ikviena cilvēka dvēsele, ka viņš ir radītājs, jo tas jau parāda to, ka viņš ir radītājs, ka viņš var paņemt jebkuru, kas pat liekas sasists un pat mirušu viņš ceļ augšā, ja, kad mēs zinām to, ka viņš ir augšām celšanās un dzīvība, un tāpēc Dievam nav tādu variantu, kā cilvēki varbūt šodien domājat, kāds, ka Dievs nevar mani izmainīt, citiem var palīdzēt, bet man nevar, tā ir nepatiesība, stājieties tam pretī un sakiet, Sātan atkāpies Jēzus vārdā, Dievs jebkuru cilvēku var izmainīt, tāpēc viņš ir glābējs, tāpēc viņš ir spēks, kas ir pāri par visiem spēkiem, un Jēzus teica, un Dievs saka savā vārdā, ka nav mums cita vārda dota virs zemes, ja, kurā būtu lemta pestīšana kā Jēzus Kristus, un tāpēc, ja tu piesauc viņu, tad noteikti, un es piesaucu, tas bija tāds, tāds tā kā jauniešu dievkalpojums vakars pie Raimonda Zvirgzdiņa mājās, tur bija nāca kopā, jo bija mums svētdienas dievkalpojumi, jā, luterāņu Jāņu baznīcā, bet pēcpusdienās, pēc svētdienām un arī darba dienās, un bija kāda vakara, jauniešu vakara, un viss notika pie viņiem mājās Mežciemā, un tad kādā no vakariem tur jaunieši sanāca kopā, un mēs sadavījāmies rokās un lūdzām Dievu, un es izjūtu tādu spēcīgu, jo pirms tam es arī gāju uz draudzi, un slēpu to, kad es smēķēju, bet to jau zināju, to jau arī uzta, ka smaržo un smird, jā, gan muti, gan drēbes, un viss, jā, tad, nu, un es pat dievkalpojumu nevarēju nosēdēt visu, man vajadzēja iziet ārā uzpīpēt, es paņēmu kādu konfekti, vai citreiz pat ārā kaut kādu uz zāles stiebriņu, likās jau, ka tev pats tu nejūti, bet ka neviens apkārt nejūt, bet cilvēki arī ir tādi pacietīgi, jā, nav tā, ka man krita virsū, tu smirdi, un tu tagad, jā, un Raimonds Zirziņš vienmēr smējās, un man daudzījās, viņš zināja to, pēc tam mēs runājam, viņš saka, es jau jūtu, es jau zināju to, viņš pats to bija darījis, Dievs viņu bija atbrīvojis no tā, un viņš man nepārmet to, un neteica, ja tu tagad neatmetīs tūlītās, te brauc projām apakaļ uz Ventspili, ja? Viņš zināja to, ka viņš dara Dievu prātu un Dievu gribu, un paklausīja Dievam, un grūti man gāja, un tas bija tas jauniešu vakars tāds, ka mēs sadavījāmies kopā tādā aplītī, lūdzam Dievu, un Dievu gars nonāca par mani,
un izmainīja man pilnībā. Pilnībā izmainīja man atkarību, vispār atkrita. Bija tā, kad es vēl mēģināju uzsmēķēt, vēl mēģināju. Un man tādas sirdsnes viņas pārmetumi bija un tik slikti bija no visa tā. Un tiešām Dievs darīja brīvu. Dievs darīja brīvu līdz šai dienai. Es nevaru izturēt, ja kaut kur ir smaržotās cigaretes vai kaut kas. Man nav tā, ka man atmiņas labas būtu un vēders sagriežās, kā kādreiz bija, kad nav ilgas mēķējis. Man vairs nav nekā. Dievs ir darījis brīvu arī no alkohola. Un man nebija tāda ļoti liela atkarība, bet tomēr, nu, tomēr bija. Un paldies Dievam, Dievs man darīja brīvu. Un ir darījis brīvu, un man uz to nevelk, un es redzu to, ka Dievs ir visvarens un spēcīgs, ka viņš vienkārši paņem prom, un tā pamazām no tā brīža mana kalpošana un tāda tuvošanās Dievam, un es arī šodien nevaru pateikt, ka es pilnībā zinu perfekti, arī Pāvils saka, jā, savā vēstulē korintiešiem, ja nemaldos 13. Nodaļā, 1. Korintiešiem viņš runā par to, ka nepilnīgi ir mūsu atziņa, jā, un nav, viņš arī daudz ko neizprot un nesaprot, bet te pašā laikā, nu, kad es gribējis un varējis, un Dievs man ir devis iespēju tuvoties, es katru reizi kaut ko vairāk un vairāk es uzzinājis un piedzīvojis, lasot Dieva vārdu, katru reizi Dieva vārds runā savādāk un tik spēcīgi, kas man atjauno un stiprina, un tie gadi ir gājuši, un dažādas ir bijis kalpošanas, un mēģinājumi bijuši, un ir bijuši varbūt veiksms un neveiksms, kā tas dažkārt gadās, bet te pašā laikā Dievs ir palicis uzticams un nekad nav pievīlis, un paldies Dievam par to. Tā kā man nācās piedzīvot, un es piedzīvoju, un arī tie pārbaudījumi un grūtības un visas tās lietas, bet kopā ar Dievu viņas ir ietas, un es viņas iešu, un Dievs ir izvadījis cauri un devis gudrību, un tajā ziņā atkal ir tā, ka tie pārbaudījumi un tās grūtības manā dzīvē, viņas man ir veduši tuvāk Kristumu, un es esmu audis vairāk, nu, spēcīgāk, jā, jo es saprotu, kāda ir mana Kunga sirds un kāds viņš ir, un paldies Dievam, jā, kā es arī minēju to šajā vienā raidījumā, kad es šeit biju par to, kad mēs tajā gleznā skatāmies, ja, kad ir tās divas pēdas, un pēkšņi ir viena, un liekas, Dievs man ir pamets, nē, viņš tev nes, un tā es arī jūtu savu dzīvi. Viņš man visus šos gadus, no 93. gada, viņš man ir to vien darījis kā glābis, kā veselību devis, kā uzturējis, kā finansiāli svētījis un sargājis, stiprinājis. Un es pateicos Dievam, un es neapzinos, ka es tagad vārgulis, ja kā daudz domā, ka kristieši ir tādi, tā nav patiesība. Tā ir dzīve ar to Kungu, un tā ir vislabākā dzīve, uzticēties viņam un just, ka viņa roka tevi vada, un ka tu savu roku esi ielicis viņa caurdrotāja rokā, un es esmu piedzīvojis daudz būtu ko stāstīt par to, ko Dievs ir darījis, un tiešām es personīgi esmu piedzīvojis Dievu. Un nācās piedzīvot, un vajag piedzīvot katram. Tas nav kaut kāds kolektīvs pasākums, tā ir personīga sastapšanās. Un arī caur grūtībām, caur pārbaudījumiem viņi ir sastapšanās, un viņi ir vajadzīgi. Tev vēl būs iespēja pastāstīt, jā, kaut ko, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē. Bet par tām grūtībām, ko tu minēji, grūtības mūs norūda. Tieši vai ne? Tā ir rakstīts Bībelē. Kas zina, kāda būtu dzīve tev tagad, vai ne? Ja Dievs nebūtu sūtījis konkrētus cilvēkus tavā dzīvē. Tieši tāpat es varu skatīties savu dzīvi. Tieši tāpat jūs, mīļie brāļi, māsas, varu skatīties savu dzīvi. Ja? Ja Dievs nebūtu izmantojis konkrētus savus traukus, ja? Vienkāršus cilvēkus, pavisam vienkāršus cilvēkus, tu nevajag viņiem būt mācītām, bīskapiem un vēl nezinkam. Ja? Vienkārši brālis vai māsa lietot tavā dzīvē, sūtīt tavā ticības dzīvē, vai vienkārši, ka tu esi atkritis vai nezin kāds tur. Ja? Un Dievs var izmantot. Ja? Un kad es klausu, es domāju, cik Dievs ir pacietīgs ar mums, cik viņš ir pacietīgs, mēs varam darīt visādas muļķības, grēkot pa labi un pa kreisi, jā, no rīta līdz vakaram, pat naktstundās, jā, un Dievs tik pacietīgi gaida tevi atpakaļ, runā uz tevi, caur dažādiem apstākļiem, caur cilvēkiem, caur situācijām. Es nezinu nevien tādus pasaules, tikai vienīgi tas Kungs, jā, ka viņš ir pacietīgs un varēs pacietīgs, viņš gaida mūs, jā, pat arī tad, kad mēs esam ticīgi, kā tu jau minēji, mēs jau neesam absolūti pilnīgi, jā. Var gadīties dzīvē, ka mums kāja paslīd, mēs varam pateikt kaut ko ne tā, jā. Un Dievs piedod, viņš ir žēlsirdīgs, jā. Tas nenozīmē, ka mēs varam tā dzīvot, jā. O, tāpēc, ka Dievs man piedod, es tā varu dzīvot, jā. Nē, tas parāda tikai to, ka Dievs ir žēlsirdīgs, ka viņš ļauj tev atgriezties, jā. Ka viņš ļauj tev tuvoties, jā, un atjaunot attiecības
ar Dievu. Tas ir svarīgi, ko tu atgādinā, jo ir daudz lietas, ko tu pats personīgi piedzīvo, bet ir svarīgi, ka tas, ko tu šodien atgādināji, ka cilvēki paši ņem vērā to savā dzīvē. Jo Dievs jau dod žēlistību, bet žēlistība kaut kad arī beidzās. Vai ne? Tas jau nav mūžīgi. Mūžīgi mūžos tas nevelkās. Ja šodien būtu kā cilvēki, Dan, kas tev jautātu, jo tu esi šodien ticīgs, Dieva bērns, ir tik daudz cilvēki, vesela rīta cilvēki, kuri meklē savā dzīvē piepildījumu. Viņu sirdīs, viņu dzīvēs ir tukšums. Liekas, ka visi it kā ir. Jā. Es lasīju Bībeli arī par to bagāto vīru. Viņam bija tik daudz, ka viņš cēla šķūņus lielāks, vai ne? Un tad viņš tur cēla, un viņam savs biznes, jā, un tad viņš tur teica, nu tagad tu var atpūsties, ēst, priecāties, līksmoties. Un tad Dievs viņam paskaidro, tu jau nezini, kas nu, tev tur šajā naktī atprasīs tavu dvēseli. Jā. Un tā ļoti daudz cilvēku dzīvo, liekas, it kā viss ir. Bet iekšēji viņi ir pavisam tukši, nelaimīgi, depresīvi. Ja tev šie cilvēki šeit uzdot jautājumu, kas ir dzīves jēga, ko tu viņam atbildētu? Kas ir dzīves jēga? Kur iet, kur meklēt palīdzību? Ko darīt? Kā dzīvot? Jā. Ja mēs tā skatāmies Dieva vārdā, Bībelē, mēs atrodam vienu vīru, un tā vīra vārds ir Salamans. Viņš ļoti ir pazīstams ar gudrību. Viņš ir pazīstams ar gudrību, un te pašā laikā Dievs viņam deva gudrību. Dievs viņam deva gudrību, kā vadīt Izraelu. Dievs viņam deva gudrību, bet mēs skatāmies uz viņa dzīvi. Tā bija dzīve it kā tāda, ko mēs daudz gribētu šodien iekārojam un gribētu piedzīvot, ja, ka viņam bija pilnībā viss. Viņam bija sākot no gudrības, ar labklājību, ko šodien daudz dzenās naudas. Un tajā laikā, kas teiksim, vīrietim ir iekārošanas vērts, ir sieviete. Ja, viņam bija tik daudz sievas un blakus sievas un viss. Un te pašā laikā mēs lasām, viņš saka, viss ir niecība. Mēs tā kādreiz domājam, nu kāpēc viņš tā saka, viss ir niecība. Viņš tur uzskaita tas. Beigās viņš visu apgāž ar to, ka viss ir niecība. Viss ir dzīšanās pēc tukšuma. Ja, tur tik daudz mēs varam lasīt. Tur Salamans un pamācības un gudrības un visur, ko viņš raksta. Un es gribētu pateikt to, ka bez Kristus, un es tā pārdomāju to, kad var redzēt to, ka viņam nebija. Nu, Kristus, protams, kad mēs saprotam, ka Dievs ir trīsvienīgs un Dievs tajā laikā nebija sadalīts un atdalīts it kā, ja, bet atsevišķi tieši, kā viņam tāda personīga piedzīvojuma, kas mums šodien ir dots, kā Dieva žēlistība ir dota, kad mēs nākam pie Dieva caur Jēzu Kristu, ja, un mēs vienkārši vienā brīdī, vat sēžot mājās vai braucot mašīnā, mēs piesaucam viņu, un viņš ir atrodams, viņš ir. Vecajā derībā tajā laikā viņiem tas tā nebija. Viņiem bija vienreiz gadā augstais priesteris gāja iekšā visvētākā vietā, upurēja par grēkiem, un viņi nesa tur un pirka tur dzīvniekus nevainīgus, jā, un darījās. Un acīm redzot, es tā skatos un tā domāju, kad viņam nebija kaut kas, kas ir ļoti svarīgs. Tā pašā laikā mums liekas, tas ir tik svarīgs, ja man būtu nauda un man būtu visas tās lietas, es noteikti būtu laimīgāks. Ja? Nu, Kristus arī man varētu nebūt par slikti jau, bet ja man tas viss vēl būtu, un vienmēr jau ir tā doma, tad es svētītu tur draudz, tad es palīdzētu tiem, bet mēs kad lasām, kad bez Kristus, bez Dieva miera, pat Salamans ar visu savu bagātību, viņš bija neapmierināts, viņš saka, viss ir niecība. Tātad, ja viņš jau no Dieva gudrību dabūjas var apliecināt, ka bagātība, sievietes vīns, ka tas nav nekas, tas nozīmē, ka viņš norāda uz to, ka ir kaut kas daudz vairāk, daudz labāks, daudz spēcīgāks, kas var apmierināt, jo viņš bija viss izbaudījis, un viņš saka, nekas man nevar dot mieru, nekas man nevar apmierināt. Tad mēs šodien to esam atraduši un sapratuši, un mums tas ir dots, un skaidri Bībelē rakstīts, ka tas ir Kristus, visu lietu piepildītājs. Ir Dievs, ir Kristus, un viņš ir tas, kas dod mieru, kā pasauli nevar dot. Viņš ir tas, kas tevi glābja, un viņš ir tas, kas tevi sagatavo mūžībai. Viņš ir pilnībā viss tavā dzīvē, tavs dzīves piepildījums. Nav vairāk nekas vairāk, un tāpēc es varu pateikt to, ka, ja tu meklē dzīves piepildījumu, tad šīs piemetamā daļa viņa nav jāpielūdz. Un tas ir grēks īstenībā, jo Dieva varētu teikt, dzenieties pēc Dieva valstības, viņa taisnības un pārējās lietas tiks piemests.
Un šodien daudzi nesaņem šo piepildījumu dzīvē, tāpēc, ka viņi ir apgriezuši otrādi no otras gala. Viņi zinās pēc un domā, ka tā materiālā svētība, kas ir apkārt, ka tā norāda uz to, cik Dievs tevi mīl un cik tu Kristu mīli. Bet tā ir muļķības. Ja mēs esam gudri, Dieva vārds mums atklāja Sālamanu, mēs varam palasīt, un viņš visur saka ar savu bagātību, ar savu veiksmi, ar savu visu to, ko viņš ir iegūst, viņš saka, tas nav nekas. Nu, ja viņš saka, ka tas nav nekas, tad ir, kur ir kaut kas? Un Dievs mums ir atklājis, kas tas ir, tā ir gudrība, tā ir gudrība no augšienes, lielāka gudrība par Sālamanu gudrību, meklēt Dievu, bīties Dievu, tā ir vislielākā gudrība, un tāpēc mēs šodien esam bagāti, un tāpēc mēs dziedam tās dziesmas, kur daudz nesaprot pasaulīgie vairāk kā miljonārs, ka par to, ka man ir Kristus, un personīgi es esmu bagāts, un es vienmēr esmu to stāstījis un teicis, kad man vislielākais tāds izaicinājums varētu teikt, es varbūt tas nav īstais vārds, bet tāds prieks ir tad, ka man ir bijuši tādi pārbaudījumi, grūtības, varbūt finansiāls vēl kaut kādā veidā, jo tad es vairāk nedomāju pats ar savu maku, ar to, ar ko es spēju vai kas man ir, jā, jo tad tu rēķinies ar to, tu jau dali un tu jau zini, jā, kungs, paldies, ka tu man svētī, bet lai man nekad netrūktu tā kā vērdiņš, jā, pat pasaka par vērdiņu, lai man vienmēr būtu, bet man ir patīkami tādi brīži, kad es sagaidu, kad es uzticoties Dievam saņēmušu atbildi, un tad es nezinu, kāda viņa būs, bet es zinu, ka viņa būs, jo Dievs saka, es parūpēšos par tevi, es par zāli laukā parūpējos. Un tad ir tas brīdis, kad tu sagaidi no Dieva to atbildi, un tas atbildes un tās palīdzība nāk dažādos veidos, pilnīgi negaidot. Ir man bijuši tādi brīži, kad es gaidu no kāda cilvēka, kur es zinu, ka viņam ir iespēja, viņam ir nauda, un liekas, viņš varētu iedot. Un viņš man iedod naudu, un saka, aizved tam cilvēkam iedot, un man pašam ir vajadzība. Un bija tāda situācija, mēs braucam kalpojam, es kalpoju Siguldā, 13 gadus, braucam, un bija tāda situācija, ka man mazi bērni un Aija, mēs visi braucam, man mašīna vēl tāda, kur jūk un brūk, un braucam kalpot, un situācija tāda, ka mēs aizbrauksim uz Siguldu, Dievkalpojums beigsies, man iedos degvielai naudu, un mēs braucam mājās, un es saviem bērniem varu pateikt, ka mēs nevaram iebraukt nekur paēst, jo man nav līdzekļi. Un tas cilvēks man saka, viņš man dod tagad naudu, sazvan, viņš saka, tu atbrauc pie manis, es tev iedošu naudu. Un es sapratu, ka viņš tā kā man iedod, un es jau braucu un priecājos, ka tas ir man, un piebrauc, viņš man saka, tu aizved tur un tur tam cilvēkam iedot to naudu, pa ceļām braucot. Un es braucu, un es iekšā viss tā griežās un sāp, un es saku, kungs, bet tu zini, ka man arī nav, kad man ir vajadzība, un mēs aizbraucām uz Siguldu, beidzās dievkalpojums, un viena sieviete pirmo reizi atnākusi. Un pēc tam viņu arī nekad vairāk neredzēju, un tāpēc es ticu, ka Dievs var sūtīt eņģeli, cilvēki izskatā, viņa bija tajā vienā reizē, un es viņu vairāk neredzēju, un to man sieva var apliecināt, un dievkalpojums beidzās, viņa pienāca klāt, un viņa man iedeva naudu. Viņa man iedeva tikpat, cik tas vīrs deva, lai iedot tam cilvēkam. Bet tas bija priekš manis tāds stiprinājums un tāda skaidra atbilde, ka Dievs pilnībā kontrolē visu. Tā kā mēs redzam, ka viņš sūtīja Pēteri izvilkt ārā to zivi, lai nodokļus samaksātu. Nu, kur zivī var, es jau trešdien to minēju Algos draudzē, kur zivī var būt nauda mutē? Nu, kā tas var būt? Nu, nevar tā būt. Nu, trāpījās kāds zvejnieks ar pilnām kabatām tur zvejoja un viņam izbira par bortu. Nu, nevar būt tā, jā, bet Dievam viss ir iespējams. Un es domāju, ka šis laiks šodien, ko mēs piedzīvojam, apkārt tā neziņa un viss satraukums, viņš norāda uz to, kad ir laiks paļauties uz Dievu. Nemeklēt kaut kādu piepildījumu kaut kādās lietās, nav vairs vērtības nekam tādas īsti lielas, un tu nevari vairs tikt līdz tam, kas šodien notiek, bet ir viena tāda neizsīkstoša vērtība un tāda, kas nekad nemainās, tas ir Dieva vārds un Jēzus Kristus, un tāpēc visu lietu piepildījums ir Dieva vārds, ir Kristus, un viņš ir tas, kas arī teica, viss ir piepildīts, un viņš tos vārdus arī teica priekš tevis un priekš manis, priekš ikvienu no mums. Viss ir piepildīts. Tas, kas Dieva vārdā ir teikts priekš tevis, kad par tevi gādās, par tevi rūpēsies, tas viss ir piepildīts. Tieši tā. Un tāpēc nemeklē piepildījumu kaut kādu savā dzīvē, kaut kur, un tagad tev... Tas ir uz īsu brīdi. Tu var,
tu vari papriecāties par kādām lietām, par savu jauno automašīnu, par savu dzīvokli, par savu labo darbu vai drēbēm, bet tas tev nenesīs prieku, ilgstošu prieku. Un tas ātri zudīs, un tas tieši vēl pretēji tev var tevī rast tādu mantkārību, ja, lepnumu, augstprātību tas izraisa, ja, ka tu dzenies pēc šīm lietām, bet ja tu vienkāršā pazemībā meklē to kungu, viņš gādās par visām lietām. Es šodien neesmu ne kails, ne nabaks, un arī ne bagāts, bet man ir pietiekoši, un es esmu pateicīgs Dievam par to. Es esmu pateicīgs Dievam par to. Tik daudz, cik vajag, cik tas kungs ir paredzējis, bet Danis, domā arī, nu, cik svarīgi mums šodien tur apzināties, ka tas, kas mums ir, tā ir piemetamā daļa, ka Dievs Amen. Dod tik daudz, cik mums vajag, nevis, kā Amen. Tu teici, iekārot, jā, ka tu, jo tev vairāk ir, jo vairāk tu gribi dabūt, jā, un es ticu, ka, ja Dievs gribēs, viņš dos vēl vairāk, viņš svētīs, jo viņš zina, cik daudz tev uzticēt, jo viņš zina tavu sirdi, jā, un tas ir svarīgi, mīļie, ka mēs apzināmies, ka Jā, ne mēs paši, ne mūsu rokas. Mēs varam strādāt, un mēs strādājam. Paldies Dievam, ka ir darbs, un ka mēs varam rūpēties, un ka mēs varam darīt lietas, ko Dievs mums ir uzticējis. Pat arī tad mums ir jāapzinās, ka tas viss, kas mums ir, tā ir Dieva svētība, tā ir Dieva žēlstība pār mūsu dzīvēm. Un viņš ir apsolījis, kā teica, ka viņš gādās, ka viņš rūpēsies par mums, ka viņš dos mums visu, kas mums ir nepieciešams. Un tik daudz, lai paliek pār labiem darbiem, un ir reizes, ka tev pašam vajadzīga palīdzība, un reizes, ka tu pats zini, ka tu vari kādam palīdzēt, ka mēs redzam, ka ir vajadzīga palīdzība, ka mēs neaizveram savu sirds, jo ir jau viegli pateikt, lai Dievs tevi svētī, vai ne? Un Dievs tevi noteikti svētīs, vai ne? Bet ja Dievs redz, ka viņam ir vajadzīga palīdzība, jā, vai tu redzi brāli mās, ka kādam citam ir vajadzīga palīdzība, nu nesaki vienkārši, lai Dievs tevi svētī, bet ja tu zini, ka tu vari palīdzēt, nu tad iesaisties, izstiep savu roku, palīdzi, parādi žēlstību, jo iespējams var gadīties tavā dzīvē tā, ka tev vajadzēs palīdzību, jā. Un liekas, ka tev ir bijis pilnīgi viss, un liekas, ka ir tik daudz, jā, un pēkšņi nav nekā, un tev vajag palīdzību, vai tu neizaizliedzi savu sirdi kādam, tas ir svarīgi. Es atcerējos, ka tu raidījumu sākumā minēji par tām sapulcēm, citiem cilvēkiem īsti nav priekšstata, kāpēc vēra cietos aizskars, kas tās pa sapulcēm, kas notika, no kā jūs slēpāties, kas notika? Jā, nu, es nedaudz arī esmu padomlaika cilvēks, jā. Nedaudz es redzējis padomlaikus, un ticīgie tika vajāti, un varbūt tās bija konkrētas, varbūt dažādas vietas, kur tas vairāk, mazāk tika, nu, darīts, jā, bet viņš tika darīts, un lika sodus, es domāju, ka tas jau varbūt ir jau mūsu godu bīskaps jau ir par to kaut kā dalījies, arī čekisti bija, un manam tēvam mūs gribēja atņemt bērnus, tāpēc, ka viņš pretpadomju garā audzina. Viņš audzina ne tā, kā vajag, kā padomu garā. Mēs nebijām ne oktobrēni, ne pionieri, mums vērojām, vai mēs Ziemassvētkos nāksim uz skolu vai nenāksim. Mēs nedrīkstējām daudzas lietas, brīvpusdienas mums negribēja dot par to, ka mēs ticīgi esam. Bet tas ir saistībā ar to skolas laiku, bet ar sapulcēm ir tā, bija tā, kad cilvēki arī baidījās nedaudz, protams, arī ticīgie baidījās par savām ģimenēm, par savu darbu. Jo, ja uzzināja, ka tu esi ticīgais, tu varēji zaudēt darbu. Un, protams, kad bija jau kādi, kas bija drosminieki un arī apliecināja to, un viņi zaudēja darbu. Zaudēja darbu un nevarēja skolās mācīties, augstskolās nevarēja studēt, jo tev vajadzēja partijā būt. Un tāpēc ne īpaši tā, kā mēs šodien to esam pieraduši, kad es apliecināju darbā, tas tik tā klusam darīts. To tā lēnam vēroja un Dievs arī tā kārtoja, kuram var teikt, kuram nevar teikt. Un bija arī tādi, kas zināja. Un ja tu biji labs strādnieks, tomēr jau arī tev iecietīgi bija pret tevi un kā saka, nestučī tajā laikā, tas stučīšana bija tā kā nodeva, jā, nebija tā, ka visi pilnībā arī bija tādi, kas bija tomēr dievbīgi arī tie padomu laika cilvēki, kuri Dievu nepazina, viņi tomēr saprata, ka, nu, viņš ir labs cilvēks un viņš ir izmainījies, viņš nedzer, nesmēķē un nelamājās, nu, tad un strādā labi un ar kolēģiem ir, bet tomēr cilvēki baidījās nāk kopā, jo bija tādi. Es konkrēti to nezinu, bet es zinu to, ka manam tēvam bija tādi brīži, kad staigāja pa dārzu, jā, kaimiņu dārzu, cilvēks it kā kaut ko tur dara, bet viņš bija čekists, kas vēroja, kad nāk, un
Es domāju, ka tika pierakstīti, tomēr tika vērot, kas nāk un kaut kādā veidā iespaidots, un tāpēc tie aizskari tika aizvilkti, lai būtu tā kā, nu, neredzētu, ka tik daudz ir cilvēku, un mans onkuls, mana tante, Venta Stengrēvica ar Egilu Stengrēvica, viņa ir mūžībā, bet viņi bija tie, kas bija tā kā vadītāji vairāk kā vadītāji viņi bija, un Egils Stengrēvics, viņš spēlēja ģitāru, dziedāja, vecās dziesmas bija, klades, rakstītās, zavīri, jaunie vecie un dažādi tur bija. Un manai mamītei vēl joprojām viņas ir mājās, tās klades, un es vēl tikko nesen atradu debes telefonu, tur tāda dziesma, jā, par to mācies lietot draugs. Par debes telefonu, tāda interesanta vārda tajā mūsdienās jauniešiem un cilvēkiem nesaprotam, bet dziedāja un dziedāja dziesmas, lūdzu Dievu, un mūsu, tieksim, nedraudzē, bet tajā grupiņā, kas bija pie maniem vecākiem, es neatceros tādu gadījumu, varbūt es nezinu visu pilnībā, bet es neatceros tā, ka būtu ienākuši čekisti vai miliči, bet manam tēvam gan bija runāts un aizrādīts un zināja jau to. Un vēl bija kaimiņi, kuri, protams, arī stāstīja, ka tur nāk, kas tur notiek un ka tur ticīgie pulcējās. Un bija vietas, kur lika sodas. Jelgavā es dzirdēju, ka ved uz psihiatrisko slimnīcu pārbaudīt un draudēja visādos veidos bērnus atņemt. Tas bija un darbus zaudēja. Bet kā tas ir arī šodien Ķīnā, kad mēs skatāmies, kad jo vairāk ir vajāšanas un grūtības, jo spēcīgāks ir draudzis. Un arī tajā laikā cilvēki bija gatavi nākt, cilvēki bija gatavi iet kristīties arī augstā ūdenī laikā un tumsā un vakarā un kaut kur paslaps. Bet cilvēki bija pilni ar slāpēm, un tas nebūtu, neaturēja viņus no kalpošanas Dievam, vēl vairāk. Un to, ko es atceros, kas man šodien pietrūkst, kad ļoti spēcīgi darbojās gara dāvanas, jā, gara atpazīšana, pravietošana un dažādas lietas, nu, kas ir Bībelē rakstīts par gara dāvanām, viņas darbojās ļoti spēcīgi tajā laikā, jo cilvēki, protams, arī ar visu to, kad tika ierobežoti un vajāti un bija grūti un bija bailes no tā, ka tu var zaudēt darbu un tev bērnus atņemt un paprasīt varbūt vispār izbraukt no valsts, tev padzīt vispār no Latvijas, teiksim, pateikt, tev dod tik un tik stundas, izceļoja, mācītājiem daudziem tā piedāvāja un teica, viņi atteicās un Dievs uzturēja un nekas nenotika, bet bija tādi piedāvājumi, es, ja nemaldos, arī mūsu godu bīskapam bija, ja, piedāvājums pamest ar bērniem visu braukt projām, tad es tādu neatceros īsti, bet brīdinājumu manam tēvam bija ļoti daudz un mēs skolā tikam tā kā diskriminēti, kā šodien saka, ja, ka mēs nevarējām brīvpusdienas dzirdēju saņemt, mums draudēja ar dažādām lietām un pasmēja un tāds laiks bija, jā, tāds laiks bija, un tāpēc bija tie aizskari, lai neredzētu tā, īpaši neafišējās, bet ar pašā laikā Dievs arī uzturēja un pasargāja, un nebija tā, ka tā īsti, es neatceros, ka dzenātu, bet es zinu, ka bija svētīgi. Bija svētīgi, un es domāju, ka tas ir arī tāds, nu, tāds pamats, kas ir mani iekšā, ja, kas likts ir, ka tās dziesmas visas vecās man vēl projām viņas patīk un ir tūs, un tās ir kā liecības dzīves, ja, un daudzas ir svētā gara dotas cilvēkiem, viņas ir pierakstītas, un viņas arī nekur nepazūd, un tās klades ir, un tie meldiņi vēl ir, un paldies Dievam, ka vēl ir, bet, ja tas laiks vēl turpināsies, viņi arī var pazust. Tās vecās dziesmas, viņas ir svētīgas, un daudziem viņas ir bijuši par svētību, un es ticu, ka daudz ar tām dziesmām ir dzīvojuši, un tajā laikā tādas bija, un Dievs parādīja savu žēlastību. Jā, es klausījos par, ne tikai par Ķīnas gadījumu, bet arī par padomu laiku, jā, kad ticīgie nāca kopā. Var jau likt sankciju pēc sankcijām, jā, un tur ierobežot tevi, bet to jau Dievu, tā ir Dieva kustība, kuru nevar apturēt, jā. Un ja svētais gars izlējās un Dieva gars darbojās, lietas cietumā, nezinu, brīdini, aizrādi, tur kādus ved uz to pašu psihēni, jā, vai vēl kaut kur tur, visādi var. Protams, ir arī ticīgi cilvēki, kur arī, nu, Kristus dēļ arī tika nogalināti, jā, un tādi gadiem arī ir bijuši. Bet es domāju, ka tad, kad Dieva gars tevī deg, jā, tad, kad tu esi atsaucies viņam un protams, ir arī ticīgie, kuri baidās un visādi jau ir gadījumi,
bet nu, to jau tu nevar, tu to nevar apturēt, tas ir neiespējami, un es savu laiku, tu to pats esi dzirdējis, man liekas arī to pats goda bīskaps Jānis Uzunkevičs bija minējis, ka savu laiku, padomu laikā par Bībeli teica, jā, ka pēdējā Bībeli ieliks muzejā pa televizoru, jā, un pēdējā ticīgo, jā, parādīs pa televizoru, jā. Nu, kur ir, nu, jā, nekur, ne, un mēs redzam, ka pasaulē tikai vairojas un vairojas, un starp citu, vasaras svētku un harizmātiskā kustība un draudze visā pasaulē ir tā draudze, kuras vairāk aug, jā, un attīstās visā pasaulē, un to nevar apturēt, jā, un ja tā ir svētāka ar krusti kustību, to nevar apturēt, arī ko gribi, jā, slēdziet baznīcu, dedzinciet, nost visu, jā, aprots bībeles un noslīcina visu, ko vien var darīt, jā, tas pats gadījums, kā tu teici, jau Ķīnā, jā, kā viens brālis stāstīja, ka katru gadu Ķīnā 1 miljons cilvēku atgriežas pie tā kunga, jā, un tā ir dievu kustība, ko nevar apturēt, nekas, neviens, jā, slavu Dievam. Dan, ja tev šodien jautātu, kāpēc Kristus, kāpēc gan ne cita reliģija, kāpēc gan ne kaut kas cits, kas tev pievēl, kas tev uzrunā tajā? Tu noteikti esi arī daudz arī stāstīs, ko tu esi piedzīvojis, bet kas ir tas, kas tev uzrunā? Kāpēc ne kaut kas cits? Un vēl pie tā visā, tu neesi kaut ko citu pamēģinājis bez visā. Nu, ir bijušas arī citas mācības, reliģijas, okultismas un tā tālāk. Neesi kaut ko pamēģinājis? Nē, vispār īstenībā pirmo reizi man tādu jautājumu uzdod. Kāpēc Kristus? Es pat neesmu aizdomājies par kādu citu variantu. Man vienmēr ir tā iekšēji, tā, kā saka, tādu nepatiku izraisījis kaut kas cits. Un paldies Dievam par to, ka... Nē, man es godīgi varu pateikt, es nekad neesmu padomājis. Padomājis, es vienmēr esmu sapratis, kad ir reāli gara pasaule. To es sapratis un zinu to, kad... Un tad, kad es nācu pie Kristus, atgriezos, tad 93. Gadā man tur otrā stāvā bija istabiņa. Tad bija pāris naktis, kad velns uzbruka sapņos tieši. Un baidīja, un es pat piecēlos tā, kad es biju nosvīdis vienkārši no bailēm, ne no karstuma, bet no tā, un reāli baidīja. Es sapratu to, ka ir reāli kaut kas, un paldies Dievam, ka Dievs man deva tā redzēt, ka tas nav labs, bet ka tas ir slikts, tas ir nepatīkams, ka tas nav, nu, priekš manis, un kad Dievs pasargāja man no tā, ka kaut kas tāds varētu ienākt līdzīgs Kristumi, ja, manā dzīvē un manā prātā, kad kaut kas jau tāds, kaut kur, kaut kāda Buda vai vēl kaut kas, kaut kādas reliģijas, ja, kaut kur nedaudz par mazāk vai vairāk. Es īstenībā, tad, kad es atgriezos, es tā paņēmu tā nopietni. Un es pat tik nopietni paņēmu, kad es neskatījos televizoru. Man neinteresēja ne kīno, ne kaut kas, vispār nekur. Es lasīju Bībeli un es nebiju tā kā fanātists, bet es pateicos Dievam par to brīdi, ka tas bija tāds koncentrēts laiks, tāds svētā gara, tāds laiks, kad es, nu, es ticu, ka es tiku uzpildīts, attīrīts, un ka tur nebija kaut kas cits iekšā. Man nebija jādomā par to, ka es ar okultām lietām kādreiz vai pie buru zīlnieku, man pat tādas domas nebija. Un es ticu, ka tas tāpēc nebija, un kā tu jautāji, kāpēc Kristus, tāpēc, kad es jau dzirdēju to vārdu no bērnības. Ja es varbūt būtu audzis neticīgā ģimenē, un varbūt būtu kaut kādā veidā, nu, sācis tad pēc tam meklēt. Es zināju to, ka man nav jāmeklē, man ir jāatgriežas. Ja, kad tā, ka es atkritu no Dieva, ka man nav jāmeklē, viņš ir pieejams, man ir vienkārši pie viņa jāatgriežas. Un es domāju, tāpēc arī es varu atbildēt vēl vienreiz uz to jautājumu, ja, kad vai tā ir privilēģija ticīgā ģimene, es domāju, jā, jo man pat nebija citas opcijas. Es to zināju. Es to biju dzirdējis un redzēju to, kā reāli Dievs darbojās, un ka tas ir Jēzus, un tas ir Kristus, un tāpēc man arī nemaz nebija tāda varianta kaut ko citu pamēģināt. Protams, kad arī ticīgi cilvēki ir tādi, kur saka, ka nē, kaut ko vēl vajag klāt. Ar Kristu ir par maz. Vēl jūdeismu ņem klāt, ja, kaut ko tur, nē, man tur jāiet uz Romu, man tur vēl kaut ko. Bībelē ir rakstīts, Dieva vārdā ir teicis, skaidri pateicis, ka ir viena reize un par visām reizēm dots viens upuris, un tas ir Jēzus Kristus, un tas ir pietiekošs upuris. Nav vairāk vajadzīgs kaut kas klāt. Un vēlns ir tas, kas piemet, pasaka, tu vēl to bišķi paņem, tad būs jaudīgāk. Nē, nav. Nav vajadzīgs tev tas. Tev ir pilnīgi pietiekoši, kur vēl spēcīgāk, kā Kristus pie krusta Golgātā izlejot savas asinis, uzvarējis ir elli un nāvi. Kur vēl spēcīgāk? Kas var būt spēcīgāks vairāk par nāvi? Cilvēki mēģina šodien
piešūt galvu apakaļ, ja, iesaldēt tev smadzenes, vēl kaut ko, lai tī tagad to dzīvību sadabūtu. Krists to dod. Viņš to dod, viņš atgriež, viņš mirušos ceļ augšām. Viņš man un tevi cels augšām dienā, kad viņš atnāks pēc savas draudzes. Un viņš ir arī šeit dzīvs cilvēks, kur ir miruši, viņš ir piecēlis, ja, atdevis atpakaļ mātēm savus dēlus vīrus. Un ir gadījumi bijuši, reāli gadījumi bijuši, ka tas nav kaut kur stāstīts Bībelē, bet arī mūsdienās tas notiek. Un es domāju, ka varbūt līdz mums pat nav atnācis kādas lietas, ja, kas, kur ir notikušas, bet... Bet tāpēc paldies Dievam par to, ka tās ir manas mammītes lūkšanas tēva, kurš jau ir mūžībā, un Omīte, mana vecā mamma, ja, vecmāmiņa mēs viņu saucam, tā kuldīgā, kad dzīvoja, viņa vienmēr par visiem mazbērniņiem lūdza, un es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti pareizi, kad mēs lūdzam un iestājamies, ja, un arī šodien, lai tiešām tie, ļaudis, kas nāk, kad viņi tiešām pieņem Kristu un nevis kaut ko vēl klāt, jo kad nāk no pasaules, noteikti vēl kāds kaut kas līdz, bet es ticu, kad Dievs ir tas, kas pilnībā izmaina, jo neveltīgi ir rakstīts, kas bijis ir pagājis, viss ir taps jauns, ja, ka mēs nākam, mēs piedzimstam no augšienas un tāpēc arī Kristus, jo nav man citu variantu nemaz bijuši un paldies Dievam par to, ka man nekas nav piesities. Kad es neko neesmu ņēmis un lasījis, un es vispār ļoti skeptiski, ļoti piesardzīgi attiecos pret grāmatām, kā tādām, kaut kādām liecību grāmatām, es viņus lasu, bet te pašā laikā viņas ir jāsalīdzina ar Dievu vārdu, jo cik bieži ir tā, kad tu lasi un aizēlis kaut kādā vietā, un tad saproti, ka te ir iekšā kaut kas iemests no darvas. Ir bijis labi, un te ir kaut kas, tāpēc es domāju, ka pamatam ir jābūt Dievu vārdam, un ja tev pamats ir Dievu vārds, tev ir ar ko salīdzināt. Un es ticu, ka tur nevar maldīties neviens. Jā, Dievs atklāja, tur nevar maldīties neviens. Tāpēc arī Kristus nav cita. Nav cita ceļa un nav cita glābēja. Viņš ir mūsu ķēniņš, kungs un ķēniņš un nav neviena cita. Tas ir Jēzus Kristus. Amen, amen. Paldies Dievam, kā teica. Paldies amen. Dievam, ka Dievs ir sargājis, ka tu neesi sargājis kaut kur citur, vai ne? Jā. Jo kā viens brālis arī bija šeit raidījumā teica, ka viņš saka, man te arī teikuši ticīgi, ka tu vajag palasīt Korānu, lai tu zināji, kas ir Korānā rakstīts. Viņš saka, man nevajag nekādu Korānu lasīt, man pietiek ar Bībeli. Jā, kāpēc man vēlas vēl kaut kādu Korānu, lai piedrazot savu galvu, jā, ar kaut ko, jā, un vēl sēt šaubas, jā. Jā, jā. Varbūt tomēr ir tā, ka tu drīksti, jā. Un es domāju, vēlns ir viltīgs, jā, ka tu arī kā ticīgs cilvēks, taču vari pamēģināt. Kāpēc tu nevarētu pamēģināt? Paskatīs, varbūt kaut kas, kā tu jau tu minēji par to jūdaismu, jā. Varbūt tomēr mēs varam kaut ko tur paskatīties. Varbūt kaut kas vērtīgs, kaut kas derīgs, jā. Un reizēm liekas, ka ticīgiem cilvēkiem, nu, kaut kas līdz galam nav, kaut kas līdz galam. Varbūt vajadzētu pēdējo, nu, beidzot atjaunot attiecības ar Dievu, jā. Uguni atjaunot, jā. Nevis tur kaut kur līst iekšā, kur nevajag. Tad arī mēs redzēsim izmaiņas savā dzīvē. Un nevilksies mums līdz kaut kas, kas mums traucē. Nevis vilkt klāt kaut ko citu, jā, kas mums liekas varētu palīdzēt. Bet apustulis Pāvils pats saka, viņš saka, ja jūs gribat pestīšanu un glābšanu saņemt ar bauslību, jā, tad viņš saka, jūs esat glābšanu zaudējuši. Jā. Nu, tad mēs ejam atpakaļ tajā, nu, tur, kur mums nevajadzētu. Un tieši tāpat, ja mēs, kā ticīgi cilvēki, sākām vilkt kaut ko no visām pusēm, kaut ko vēl klāt, nu, tad nevar. Tieši tāpat mēs jau visu kaut ko varam kristīgu padarīt. Jā. Nu labi, nu ir sava veida kristīgā mūzika, jā. Mēs varam arī tāpat teikt arī kristīgās cigaretes un kristīgās alkohols, jā. Piedod par ironiju. Viss kaut ko mēs varam pateikt ir kristīgs, jā. Un man jau nekaitē miesai gals, jā, galvenais ka gars, jā. Bet tas ir absurds, jā. Mēs varam jau ļoti tālu aiziet. Tu raidījumā laikā minēji situāciju par Dievu pārdibisko iejaukšanos finansiālā gadījumā. Tas jau bija kādi gadi atpakaļ, droši vien, jā. Bet kā ir šodien? Vai tic, ka šodien Dieva spēks un Dieva pārdibiskais spēks ir reāls ticīgo dzīves? Var darboties šodien? Jā, tieši tā, noteikti. Tas Dievs jau neatceļ neko. Dievs neatceļ ne dēļ dārdzības, ne dēļ kaut kāda izdevīguma. Dievs apstiprina un viņš ir nomodā par savu vārdu. Un es ticu, ka ikvienam cilvēkam, kurš nāk pie Kristus, kalpo viņam, ir nožēlojis grēkus, kurš uziet uz šī šaurā ceļa, ko mēs saprotam kā ticīgie, tad ir Dieva plāns un ir Dieva nodoms. Un tajā visā ir iekšā tāds, nu, varētu teikt tā, es nezinu, nu,
tāds varbūt ne īsti salīdzinājums, bet tomēr, nu, varbūt labāk sapratīs, ja mēs nopērkam dārgu biļeti, samaksājam ļoti dārgi, mēs paņemam 5 zvaigžņu viesnīcu, mums tur ir viss iekļauts. Pilnībā viss iekļauts gulēšana, ēšana, jā. Un tur izklaides kaut kādu baseinu, teiksim, Ēģipta vai vienalga, kur tur Turcija vai Spānija vai kur mēs būtu. Viss ir iekļauts un mēs esam priecīgi, mēs jūtamies tik labi, ka mums viss ir iekļauts. Par viss ir samaksāts. Jā, lai gan mēs paši esam samaksājuši. Varbūt kādam cits kāds izmaksājas ja to ceļojumu. Un varbūt tāds neīsti tāds pareizs salīdzinājums, bet es personīgi ticu, ka tad, kad es nostājos uz šī šaurā ceļa un es eju kopā ar Kristu un es kalpoju Dievam, tad manā dzīvē Dievs par visu parūpējās. Un nevienmēr ir tā, ka man ir ataisa maku, man ir brīnumainā kārtā atkal nauda un atkal nauda, bet Dievs dod ne tikai zīvi, bet viņš tev iedod arī makšķeri. Viņš tev iedod arī veiksmi un vietu, kur iemest kā Pēteriem, ja viņš pasaka, ej, un viņš teica, Jēzu tavā vārdā. Un tas ir svarīgi, ka tu savā dzīvē, jebkuru lietu, ko tu dari, Bībā rakstīts, kad, lai pagodinātu Dievu ar savu dzīvi. Ja? Un arī jebkuru darbu, kad tu strādā, jebkuru tavu vajadzību finansiālā lieta ir vajadzīgs lūgt Dievu svētī. Dievu svētī šo darbu un Dievs zina, cik tev vajag. Un man ir bijušas tādas situācijas, kad ne kapeiku, ne centu vairāk, bet tik, cik tev vajag Dievs iedod. Un tās situācijas ir daudz bijušas, kādas varbūt dažas. Man bija tāda situācija, kad man vajadzēja naudu. Un pāri visam jau ne tikai naudu vajadzēja, bet man vajadzēja arī apliecinājumu tam, ka es pareizi rīkojos kādā jautājumā. Un pilnīgi sveša sieviete atbrauc no Argentīnas, māsa Kristu. Un viņa atbrauc no Argentīnas un bija tā, kad mēs satikamies kādā nometnē, bērnu nometnē. Un tad telefoniem apmainījāmies un tajā dienā viņa man zvana, vai tu nevari viņa... Viņa dzīvojās visur, braukāja, viņa kā atbraukus, viņa bija... Tā, kas izceļojas kara laikā, bija ar vecākiem. Un viņi priecājas, ka Zviedrija, tajā laikā bija tāda situācija, kad no Latvijas, kad muka uz Zviedriju, bieži atsūtīja Zviedri atpakaļ, diemžēl. Un bija arī tādas situācijas, ka viņi izsūtīja kaut kur, viņi tika uz Argentīnu. Un viņi tika Argentīnā un tur nodzīvoja, maziņa bija, ļoti maziņa bija, kad viņi tur aizceļoja ar vecākiem, un viņai te bija īpašums vecāka. Viņa brauca uz to īpašumu Jēkabpilī, un tad viņa bija nometnēs, viņa tāda aktīva bija, sieviete jau gados, bet aktīva. Un es strādāju Rīgā, un tad viņa man jautāja, vai es nevaru viņu paņemt uz Jelgavu, viņai jātiek pa ceļām. Un es viņu paņēmu, un es visu dienu lūdzu, Dievs, ja tas ir tavs prāts, Dievs kārto finansiāli, Dievs kārto visu to un dod apliecinājumu, ja tu šodien Dievs man dos finansiāli, nu nav man vispār iespēja nekādu, nav, un tie ir $500, kas man ir vajadzīgi. Nu tā rēķinot apmēram tajā laikā, tad bija lati jau. Tā bija liela nauda tie laikā. Tajā laikā bija liela nauda. Tas bija, tu pateikšu, kaut kāds 2000. Gads apmēram. Un man tādas naudas nav. Man tādas naudas nav un man viņa vajag. Bet es jūtu, kad kaut kur, ne tikai kaut kur viņa ir, bet ka viņa kaut kādā veidā kaut kas kārtosies. Un es vispār neko. Braucam mājās un es ar to sievieti runāju. Un es viņai saku, vispār viņu, var teikt, otro reizi redzu, es viņu vedu uz Jelgavu, un ir mana vajadzība, ko es Dievu priekšā es nesu. Un mēs runājam lietas, viņa saka, kā tev gāja, un es viņai apmēram stāstu, un es viņai stāstu par tādu situāciju, kad es saku, ka man ir tāda situācija, ka tādas lietas ir kārtojās kaut kādas, un dotā brīdī ir vajadzīga nauda. Un viņa saka, cik tev ir vajadzīga tā nauda? Es saku, $500. Viņa saka, tu zini? Viņa saka, tad, kad es biju Argentīnā, pirms es braucu, Dievs man pateica, paņem līdz $500, tev vajadzēs kādam iedot. Un es šodien varu apliecināt ik vienam to, ka Dievs redz Argentīnā, Dievs redz vienalga Amerikā, Dievs redz šodien, jebkur tu būtu, jebkur tu atrastos, piedodiet par manām emocijām, bet Es pateicīgs Dievam, ka viņš zina un redz ikvienu mūsu dzīvi un katru vajadzību, un viņš tas ievietēs, es izpildīšu to, ko Dievs man lika darīt, un viņš man iedeva to naudu. Viņš saka, ka Dievs man teica, paņem līdzi, un tāda ļoti līdzīga situācija bija ar manu automašīnu, ka man nozaga, jā, te pusotru gadu atpakaļ, un man vairāk nav ar ko braukt, un man ir vajadzība, un tieši ļoti līdzīgi Dievs kādam vīram, kuram bija automašīna,
uzdāvināt cita, un vecā mašīna bija tā kā jāpārdod. Dēls viņam saka, nu, pārdodam. Viņš saka, nē, Dievs man runāja, būs jādod kalpotājam, nu, mācītājam priekš kalpošanas. Viņš saka, apkārt man neviena nav. Un tas bija pirms man nozaga. Tas nebija tā, ka pēc tam viņš kaut ko dzirdēja, un viņš pats izdomāja, ja, ka Dievs tagad teica. Bet tas bija pirms man nozaga. Dievs viņam bija runājis, lai viņš nepārdod, lai viņš nedod, ka būs jāiedod kalpošanai. Un tā notika. Un tad, kad man nozaga, viņš to uzzināja, viņš saka, brauc pakaļ. Es saku, nu kā, Alfrēdi, es saku, nu tā, ja. Viņš saka, nē, Dievs man teica. Dievs man runāja, kad būs jādod. Un konkrēti, es redzu to, ka tad, kad tu nostājies Dieva pusē, tad, kad tu pasaki Sātana atkāpies no manas dzīves, tad, kad tu saki, kungs, es uzticos tev, Dievs kārto tavu dzīvi, un Dievs kārto manu dzīvi, un Dievs svētī, pārdabiskā veidā svētī. Un arī šajā ziemā bija tā, ka man vēl nebija apkura pieslēgta, un man sanāca ļoti dārga apkura ar gāzes baloniem, kuriem cena cēlās uz augšu, un es domāju, kā es izvilkšu, kā es samaksāšu, un Dievs ir parūpējies. Dievs ir parūpējies, nav pietrūcis, nevienu dienu vēl ir pāri palicis. Un es zinu to, ka Dievs ikvienā dzīvē rūpējās, un es zinu, kad ir cilvēki šodien, kas saka, ka man tā nav. Ka man tā nav, ka man ir pilnīgi savādāk. Es nezinu, kāpēc tā ir, bet es zinu to, ka Dievs ir uzticams. Amen. Un ir ļoti liela atšķirība starp tavu iekāri un tavu vajadzību. Ir ļoti liela atšķirība. Dievs ir teicis savā vārdā, ka es apmierināšu katru jūsu vajadzību, nevis katru jūsu iekāri. Un tam ir ļoti liela nozīme, un tas ir ļoti tuvu. Tas ir ļoti blakām uz tā kā uz balansu, ja, uz asmeņu. Balansu iekāri un vajadzība. Un Dievs saka katru vajadzību, un tāpēc ir vērts pārmeklēt un pārskatīt savu sirdi un teikt, kungs, pasargā man no iekāras. Un citreiz ir tā, ka vienkārši tu iedomājies. Man ir bijuši tā, ka man liekas, ka man to vajag. Un nekārtojās, un pēc tam es saprotu, paldies Dievam, ka tā nekārtojās. Paldies Dievam, ka tā nekārtojās, bet Dievs ir uzticams, finansēs noteikti ir uzticams. Un es negribu šeit tagad stāstīt, un kādam teikt, noteikti desmitā tiesa ir jādod. Nu, teiksim tādā ziņā, ka ja tu nedos desmitā tiesa, tu paliksi vispār nabaks. Es nesaku, ka nav jādod desmitā tiesa. Lai gan jaunā derība īsti konkrēti tieši par desmito tiesu nerunā, bet es domāju, ka ir cilvēki, kur dod 90. tiesu un ar 10. dzīvo, kuram ir ļoti liela līdzekļa. Es domāju, ka ir tas pats svarīgākais, ka tu vispār dodi. Amen. Ja? Ka tu vispār dodi. Ja tu esi apņēmies, Bībā rakstīts, ja tu kaut ko esi apņēmies, tad dari to uzticam tam kungam, ja, ka viņš redz. Ja tu esi apņēmies 10. dot, pārskaitī to, dari to. Dievs svētīs. Un es nedomāju, ka tur ir tas jautājums tajā summā, bet tajā rīcībā, tavā sirds brīvībā, attieksmē, ja, tavā sirds brīvībā, ka tu dodi. Un ir gadījumi bijuši, ka es iedodu vairāk pa 10. tiesu. Jo tas arī ļoti tā nepareizi būtu, ja es tagad esmu atvērts uz 10. tiesu, un man ir cilvēks pretī, kam ir vajadzība, un man ir ko dot, un es pasaku, nē, es viss jau izdevis. Man 10. ir izdalīta, man viss ir izdots, un es vairāk nevaru. Es domāju, ka tavai desmitai tiesai nav vairs nekādas īstas jēgas un nozīmes. Ja tu jau sāc ar Dievu tirgoties. Jā, tirgoties ar Dievu nekad nevar tirgoties. Tev ir jābūt, tā ir tavs personīgais lēmums, tā ir tava sirds attieksme, jo ne jau tajā naudā ir tā vērtība, tajā summā, ja, tajā tavā rīcībā, tavā sirds brīvībā un attieksmē pret to, ka tu atdod Dievam atpakaļ, jā, labi, ja, es zinu cilvēks, kur dod 90. tiesu. Nevis 10. tiesu. Un ne jau viņš dod pa kādiem citiem tur vēl 9, ja? bet viņš ir sapratis to un saņēmis no Dieva, un Dievs viņu bagātīgi svētie, viņam ir pietiekoši, viņš vēl labiem darbiem dod, bet Dievs ir uzticams, viņš ir bijis manā dzīvē, un es ticu, ka viņš ir tāds bijis un tāds būs līdz galam, viņš nekad man nav atstājis. Es nevaru pateikt nevienu dienu, kad man nav bijis ko ēst, vai nav bijis ko bākā lietu, vai nav bijis kaut kādā veidā kaut kas ir apstājies, dēļ tā, ka man nav. Dievs vienmēr ir parūpējies. Pārdabiskā veidā Dievs ir devis. Pat ir bijis tā, ka es jau laikam kadreiz kaut kur to liecināju. Mēs braucam uz Siguldu, tajā pašā dievkalpojumu, uz dievkalpojumiem. Un pēc visiem rādītājiem un parametriem ir bijis tā, ka jau vajadzīgi beigties degvielai, un viņi nebeidzās. Un es tieku līdz benzīntankam, tad, kad man ir nauda, un es varu ieliet.
Es nesaku, ka tas tagad ir tāds baigais mans ieradums visu laiku tā līdz dzīvot tādā, nu, uz robežu, ka tūlīt viss beidzās, tūlīt nekas neiet. Bet, kad ir tādi brīži, tad tajos brīžos Dievs ir bijis uzticams. Tieši tā. Kā Bīlē rakstīts, jā, ka milti tīnē neizsīks un eļa apaļā krūzē nepietrūks. Amen, ne? Tieši tā. Tik daudz, cik mums vajag, jā, tieši tā. Un es klausos, domāju, cik Dievs ir spējis mūs pārsteigt ar savu lielo mīlestību, ar savu neizmērojamo žēlastību. Un nav jau jautājums par to, vai Dievam ir vai nav. Viņš ir Dievs, kuram pieder viss sudrabs un zelts, jā. Tieši tā. Un kad tu stāstīji to stāstu par to sievieti no Argentīnas, un kad saproti, ka cilvēks gan izvaino citas pasaules malas, jā. Kad Dievs var uzrunāt, tu esi te Latvijā, un cilvēks ir tur kaut kur Argentīnā, pavisam citā pasaules malā, un kad cilvēks var ielikt tam cilvēkam sirdī un braukt tādu milzīgu gaisa gabalu uz Latviju un vēl dot kādam naudu, jā, un paklausīt šim aicinājumam, šai pavēlēju, paklausīt, jā. Un es ticu mīļai, ka Dievs vienmēr atalgo tādus cilvēkus. Amen. Atalgo un vēlreiz atalgo, un tu nekad nepaliksi nabaks, tukšā, jā, un es esmu redzējis arī tos cilvēkus, kuri ir svētījuši, kuriem ir, un viņiem joprojām ir, jā, un tev būs vienmēr, ja tu kā teici, ar pareizi sirds attieksmi, jā, ar tīru sirdi un ar brīvu sirdi to dar, nevis, ka tu sāc te kaut ko rēķināt, kalkulēt, cik man vajadzētu, cik man nevajadzētu, jā, bet, ka tu no sirds var darīt to, uz ko Dievs tev ir aicinājis, un kā tu jau teici arī, minēja jau citai rakstuvieti, jā, ko tu savā sirdies apņēmies, jā, to arī dari, to jā, nevis vienkārši te, šodien es daru tā, un rīt es daru pavisam kaut ko citu. Ja tu Bībelē rakstīsi, ja tu saki, jā, tad tavs jā, lai ir jā. Amen, jā. Un ja nē, tad nē, jā. Nevis rīkojas kaut kā citādāk. Un tas var būt jebkurā citā situācija, mīļa. Ne tikai finansiālā jomā. Daudzās jomās tas var būt. Tā kā raidījums mums teicās uz nobeigumu, vēl daži jautājumi. Ir svarīgs vēl viens jautājums, ko es vēlos tev pajautāt. Tu esi piedzīvojis arī savā dzīvē miesas iedināšanu. Jā, noteikti. Jā. Būtu vēl es ko pastāstīt. Jā, bija tāda situācija, kad es neatceros, cik man īsti gadi bija. Tad man jāprasa mammai, bet nu, es biju bērns. Es biju bērns un pēc visa aizējot pie daktera, man sāpēja sāns. Vēdera apakšā sāns sāpēja. Un pēc visa nostāsta aizēja pie daktera. Dakteris saka, ka tūlīt jābrauc uz slimnīcu. Un tas bija padomu laiks, un mēs dzīvojam jau projām no pilsētas. Un mans tēvs man bija aizvedicies, nemaldos. Viņš atveda mājās un viņš teica, mēs nekur nebrauksim, lūksim Dievu. Un līdz šajā dienai man nav nekas griezts, nekas izgriezts, apendicīts nav. Tā kā bumbuļi bija un sāpēja, un dakteris pateica, ka jāgriež, jo nu, tur nopietna lieta var iekaisums būt. Jā. Tā bija tāda dziedināšana, kur es ticu, ka Dievs uzklausīja manu tēvu. Un ir bijuši tādi dziedināšanas, kur vienā brīdī Dievs dziedina, jā, man apstājās asiņošana, diezgan spēcīgi iegriez rokā un pilnībā apstājās, pāriet pilnībā. Un nav nekas arī tāda nopietna lieta, kas man vēl jau it kā vēl joprojām ir, bet te pašā laikā es nevaru šodien apliecināt, ka es esmu pilnībā dziedināts, bet te pašā laikā, kad es aizēju pie daktariem uz pārbaudi, tad viņi jau pirmkārt jau izbīst tās dzirdot mani balsi, jo īstenībā ar tādu diagnozi, kādu man, jau daudz ir zem zemes. Un es to nevar attiecināt pilnībā šodien, kad ir pilnībā dziedināšana, es to gaidu un es ticu, ka Dievs to var darīt, ka tas ir tā, ka, teiksim, pirmā apliecināšana jau ir dakteriem, ja, pēc visām pārbaudēm, ka viņi saka, brīnums ir noticis, un tad es varu skaidri to pateikt, bet te pašā laikā Dievs man ir uzturējis, jo man ne zāles var palīdzēt, Dievs var palīdzēt, un Dievs ir palīdzējis, un man dakteri vienmēr brīnās un jautā to jautājumu, vai tādas lietas man ir, vai tādas pazīmes man ir, vai tādas man kaut kādas lietas ir, un es saku, nav, man viss ir, nu, viss ir labi. Vai tad vispār jums varbūt nav tā slimība vairāk, un tad viņi pārbauda mani un ierauga, kad ir, un tu viņi saka, nesaprotami, kā tas var būt.
Dievs ir uzturējis, un Dievs ir uzturējis, un tādas ļoti lielas miesas dziedināšanas, tādu brīnumi, nav it kā bijuši tādi, bet teiksim, tādi, kad tu piesauc Dievu un viņš palīdz, ja manā ģimenē ir bijis, ja pie maniem bērniem ir bijis, kur Dievs pagodinās un pasargā un dziedina. Un es esmu redzējis, ja, kā Dievs pagodina savu vārdu, ja pie maniem mīļajiem, es esmu redzējis un piedzīvojis, varbūt vairāk pat pie citiem, ja, un dzirdējis arī aizlūkšanas, kur es esmu lūdzis par to, kā Dievs ir uzklausījis lūkšanas pēc kaut kāda laika, cilvēks man saka, satiekot, kad mēs toreiz lūdzām, un Dievs man dziedināja pilnībā, viņš saka, man ir pazudis, un nopietna lieta pazudus, vēl nesen tas bija. Man ir pazudusi, tā kā Dievs savā laikā lieto un arī gan pie citiem, gan arī pie pašais es saņēmu dziedināšanu noteikti. Un es pat domāju, kad ir pat tādas varbūt lietas bijušas, kad es pat pats to nepiefiksēju un nezinu to, no kā Dievs man ir pasargājis. Es pat ticu, ka tā arī var būt. Jā, ka citi varbūt būtu tur saindējušies, vēl kaut kas būtu bijis, ka Dievs man ir pat no tā pasargājis. Mēs par to nezinām. No kā, es nezinu, vai mēs to kādreiz zināsim, bet es domāju, ka tā noteikti ir. Ka Dievs ir pasargājis, ka cits varbūt ja kaut kur, un šī laikā, arī vīrusa laikā, es domāju, mēs tik daudz esam izslimojuši, arī es esmu izslimojis, un paldies Dievam, es esmu šeit, un viss ir kārtībā, un es domāju, ka mēs daudz, tāpat tu esi piedzīvojis, un daudz ir aizgājuši, bet katram ir savs laiks, acīm redzot, bet tā tas Dieva vārdā teikts. Tāpēc esiet gatavi, jā. Tieši tā. Jā. Tieši tā. Bet tu arī teici, ka pie visām mūsu dzīves situācijām, pat tad, kad tu vēl neesi izgājis no mājām, es domāju, ja mēs esam ticīgi cilvēki, ja mēs ticām Dievu vārdam un lūkšanas spēkam, ja mēs gribam redzēt Dievu svētību, tad mums ir jālūdz Dievu svētību. Un tad Dievs arī sargā. Tad Dievs arī izstiep savu roku pār mūsu dzīvēm. Tad mēs redzam viņa aizsardzību, viņa svētību, viņa žēlastību. Nevis, ka mēs te atceramies par Dievu grūtībās, jā, pēkšņi. Es jau te slīkstu, un tad es saucu uz Dievu. Arī tad Dievs var parādīt žēlastību. Viņš jau nav Dievs, kurš, zini, aizsūta uzreiz uz Elli. Jā. Nevienam jau, viņam jau nav nekāda prieka ne par vienu, kas aiziet bojā. Bet es domāju, ka ir tik svarīgi, kad mēs dienā saprotam, ka mēs esam atkarīgi no viņa, jā. Kad tas viss, kas mums ir, tas ir no viņa žēlastības, ka mēs varam baudīt viņa svētību, un tikai viņš var svētīt mūs, viņš var mūs sargāt, viņš var mūs uzturēt, jā, kā tu pats minēji. Mēs arī daudz ko nezinām, no kā Dievs mūs ir sargājis, jā. Kā viņš ir mūs vadījis, jā. Kas, piemēram, šajā dienā varēja notikt, jā, Dieva roka nebūtu bijusi pār mums, un mēs pat turbūt nezinām, no kā Dievs mūs šodien pasargājis, ka Dieva roka ir bijusi pār mums. Slavu Dievam! Noslēdzot raidījumu, es tev vēlos jautāt vēl pēdējo jautājumu. Kas ir tas, ko tu nekad neaizmirsīsi savā dzīvē? Nekad neaizmirsīšu. Tā grūti izcelt kādu īpašu kādu lietu, ko es nekad neaizmirsīšu, bet es domāju, ka ir tādas lietas, tādas lietas, kas ir saistīts ar to, ar Dievu tādu pieskārienu, Dievu godību, kas izpaužās, jo tās sadzīviskās lietas, tās jau ir tādas, tās emocijas, varbūt kā dāvana, ja, tas tāds īslaicīgs prieks, bet ir tās lietas, ko tu nevar aizmirst, kas tev atgādinās, un man ļoti atgādinās tas, kā Dievs darbojās, kā Dievs strādā, kā viņš atstāja to, teiksim, svarīgāko cilvēkā, ja arī, teiksim, ir prāts paņemts projām. Un konkrēti es gribu pieminēt savu sievas māti, ja, Broņu, mēs viņu pa Broņu saucam, Broņislavu Pilāti. Jau kāds gads atpakaļ, jau laikam trīs jau būs, viņa piedzīvoja insultu tādā veidā, ka viņai nebija, kā citi tur nokrīt zemē, un nevar vairs neko, un tad teiksim, tā paralīze kaut kādā veidā ir, jā, bet viņa piedzīvoja galvā, viņa asinsvadi, un es tajā dienā vēl strādāju pie viņas, un bija atgājis brīdi uz mājām, un pēc tam viņas meita, viņa, teiksim, tur sastapa tādā stāvoklī, ka viņa vienkārši vairs nerunā, pilnīgi savādāk ir,
Un vienīgais, ko viņa teica, bija Dieva žēlastība, Dieva žēlastība. Un likās tā dīvaini, es domāju, varbūt viņai kaut kas noticis ir. Un pēc tam es aizgāju pie viņas, tajā brīdī mēs uztraukušies viss, kas noticis. Un es uzliku rokas, un mēs lūdzām Dievu, un es lūdzu Dievu, un viņa pilnīgi skaidri lūdz. Skaidri lūdz latviešu valodā, skaidri lūdz valodās. Un es saprotu, ka tās valodas viņas nav izdomātas, kaut kas tur nepareizs. Un es domāju, viss, paldies Dievam, viss jau ir pārgājis. Un pēc šīs lūkšanas, ka viņa slāva Jēzu, slāva Tev Jēzu, un viss runā, es domāju, nu, paldies Dievam, viss ir atgājis. Un līdz šai dienai viņa ar ļoti lielām grūtībām atkārto kādu vārdu. Ļoti grūti ir saprast viņu. Bet, ja runa aiziet par lūkšanu, slāva Dievam, tur neviens neko nevar. Tur pilnībā skaidri viņa lūdz. Un liekas, nu, viņai ir 80 pāri, jau 4, jau nemaldos gadi jau. Nu, viņa netēlo. 3 gadus speciāli tēlot, slim. Nu, nav tā. Dievs to ir paturējis. Un tas tā interesanti, kad likās tas saprāts un tāda atmiņa par lietām ir atņemta, bet tas mūžīgais, tas mūžības tā vērtība, un viņa mani gaida, mēs arī vakar bijām piemiņas mielastes veda pirmā mēnesa svētdienā. Viņa gaida, viņa no rīta nēd, viņa gavē, viņa gaida mani, viņa gaida no rīta, viņa gaida, un tad, kad viņa slavē un valodās lūdz un slavē, un mēs kopā slavējam un lūdzam Dievu. Un tas man ir tāds, kas parāda, ka Dievs uztur savējos, ka Dieva gars uztur savējos, un ka mana meitiņa atnāca pie manis uz vakarā, jau mēs gājām uz sievu gulēt, viņa atnāk tāda, es domāju, kas viņai noticis? Varbūt kaut kas, nu kas viņai noticis, viņa kaut ko sabijusies vai kas? Viņa saka, tētis laikam saņēma svēto garu. Es saku, kā? Viņa saka, viņa pilnīgi visa trīc, un es saprotu, ka tā ir. Tas nav tā, ka viņai liekās kaut kas, un viņa saka, es saņēmu svētāgā kristību, un mēs lūdzām Dievu, un Dievs apsiprināja, un viņa valodas nāca un lūdz, un tie ir tādi brīži, kas man liekas tādi, kad es arī piedzīvoju tādu Dievu pieskārienu, tie ir tādi brīži, ko es nevaru aizmirst. Kad Dievs parāda, pagodinās, un arī manā dzīvē, kad es lūdzu valodās, man tas ir svarīgi. Man tas ir svarīgi, jo es saprotu, ka tas ir, ka man ir attiecības, tādas pastiprinātas no Dieva puses dotas priekš manis, tāda uzmanība no Dieva, tādas rūpes no Dieva, ka viņš man dod kaut ko tādu, kad es lūdzu valodās, ka tā ir saruna ar Dievu, ko velns nedzird. Ka viņš man ir uzticējis kaut ko jauno mūžības, kaut ko svarīgu, tas ir Dieva gars, šīs valodas, un tas man, to es nevaru aizmirst. To es nevaru aizmirst, un to es gribu, lai tas paliek manī, un lai tas neizdziest, un par to ir jārūpējās. Amen. Par to jārūpējas, un es gribētu salīdzināt ar tādu, mēs, ja neesam redzējuši, tad aiziet uz veikalu, kur tirgo lietas priekš svinībām, baloniņi, svecītes un dažādas lietas, un paprasiet viņai tās svecītes, kuras nevar nopūst, ir tādas, ko tortē liek. Un ja kāds nav to redzējis, aiziet uz veikalu, nopēciet vienu, arī laikam var nopirkt, es tā domāju. Vai kāds komplektiņš, nežēlojiet to naudu, vienkārši kā līdzību paskatieties. Cik tas ir interesanti, kad ir tāda svecīte, kur tu nevar nopūst. Tu pūt, un citreiz ir tik jautri visiem apkārt, jo bērni pūš un nevar nopūst. Un liekas, tu jau viņi nopūt, viņi atkal uzdagās. Un lai Dievs palīdz, ka mēs tādi esam, kas esam kā tādi, liekas, ka velns grib nopūst. Liekas, nu jau ir nopūst, tūlīt visi cauri, tikai lēnām grūzdu vienā brīdī. Pakš un aizdegās atkal. Un viņi līdz galam izdeg. Un lai Dievs palīdz mums aiziet līdz galam un būt kā tām svecītēm, kuras nav iespējams nopūst, kad velns, lai kā arī pūst, tieši vēl pretēji darbojās. Vēl lielāka deksme, vēl lielāka vēlme, un Dievs par savu daļu, par svēto garu, un kā es teicu, kā manai sievas mātē par to, kas ir šis garīgais, šis mūžības, ja, paliekošais, Dievs par to parūpējās. Amen. Dievs par to, un to es nevaru aizmirst. Amen. Tas ir tas, kas ir man acu priekšā, un es to nevaru aizmirst. Un paldies Dievam par to, ka tas ir tik svarīgi. Jā, paldies, jā, es to atceros, jā, kad tas bija arī, tu man arī biji personīgi to stāstījis, un jā. Tas ir brīnišķīgi, ka tev visu var atņemt, bet Kristu tev nevar atņemt. Jā, attiecības ar Dievu tev nevar atņemt. Lūkšanu nevar atņemt. Nevar lūkšanu atņemt, tieši tā, slavu Dievam. Un jā, kā jau Adans teica, melns jau var pūst un pūst, bet ja tu dedzi Dievu garu ugunī,
neko nevar izdarīt. Un kas pastāv līdz galam, tas taps izglābs. Un pastāvēsim, mīļie, līdz galam. Līdz galam. Gribu atgādināt, ka šis bija Latvijas lūkšana tīkla raidījums, kas meklē, tas atrod kopā ar jums šajā vakarā. Bija Sartūs arī Šķonaks un teikšu lielu paldies mācītājām Danam Lodēm. Paldies tev. Jā, paldies tev arī. Tev bagātīgi svētī. Paldies par iespēju. Jā, lai Dievs dot patiešām, ka mēs varam baudīt un piedzīvot vēl lielas un varenas lietas, ko Dievs ir sagatavojis. Amen. Tā arī būs. Amen. Amen. Visu labu ar Dievu. Ar Dievu.